Vai un kad Latvijā būs jauna valdība? Šis jautājums noteikti dažādos rakursos tiek minēts jau kopš valsts prezidenta ievēlēšanas, kad viņu amatā ievēlēja ar opozīcijas balsīm. Taču tieši aizvadītajā piektdienā, nesagaidījis partneru piekrišanu savai prasībai veikt atsevišķu ministru nomaiņu, premjers paziņoja par jaunas valdības veidošanu. Valsts prezidenta Edgara Rinkeviča par iespējamo jauno valdību ministru prezidents Krišjānis Kariņš plāno informēt ceturtdien. Savukārt nedēļas sākumā jaunā vienotība tiksies ar abiem esošajiem koalīcijas partneriem. Par situācijas attīstību runāsim ar politologu Filipu Rejevski. Labrīt. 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 Es nezinu, kā jums ar epitetiem šajā gadījumā, man tādas visai sulīgas prasās, bet varbūt, ka nu, šorīt ir jāatturs racionāli un jāsaliek vēlreiz pa plauktiem viss. Bet nu, esošo situāciju, kas ir pirmie vārdi, kas nāk uz mēles, lai raksturot? Kas... Jocīga. Situācija ir vienkārši jocīga, jo nu, tas veids, kā tiek organizēts viss šis process no Kariņa puses, rada ļoti pretrunīgas sajūtas, jo no vienas puses vienotība ir dominējošais spēks ar lielu balsu skaitu, ar lielu jaudu politisko. No otras puses viņš, tā darbošanās ir tik ļengana, it kā viņš vēl joprojām pārstāvēt mazāko saimas frakciju, kurai jābūt pateicīgai, ka viņa vispār ir valdība, kur nu vēl, ka viņam ir premjera amats. Un viss tā darbošanās, viņš kaut kā nespēja nokāpt no tā, kaut kā transporta līdzekļa, kur viņš brauca visu Covid laiks un iepriekšējo saimas laiku. Bet ar visu šo muļļāšanos un jocīgo situāciju, kā var teikt, Latvijai vispār ir strādāt spējīga valdība pašlaik vai nē? Es domāju, ka nē, jo mēs ar lieliem soļiem tuvojamies budžeta veidošanas laiku. Nu, budžets jau veidots visu laiku tiek, bet nu, tam publiskajai sadaļai budžeta veidošanai tas ir budžeta apspriešanai valdībā, un bez tam nākošais solis ir budžeta apspriešana parlamentā. Un šādā situācijā man liekas ļoti šaubīgi, ka var to veiksmīgi darīt valdība, kur ir šādas ļoti jocīgas savstarpējās attiecības. Bet par to ļenganumu, es domāju, vēlreiz. Nu, no vienas puses taču tomēr bija dūrīti, tā diezgan stingri galdā. Vismaz par ultimātu un to nepieņemšanu partneri runāja, ka mēs negribam tā, ka premjers tagad saka, mainam ministrus, tad viss būs, ja nenomainīsim, tad nebūs. Un tā kā, nu, it kā stingra pieeja bija, ne? Nepietiekami vēl? Jā, nu, stingra pieeja, tad ultimāts nenotika, nogāž valdību, demisionē un uzveido jaunu un parāda spēku. Tiešām parāda spēku. Tajā dienā nekas nesanāk. Jā, es demisionēju, eju pie prezidenta jaunu valdības modeli, un jau nākušā nedēļā jaunu valdību, un visi, kas man nepiekrīt, tie visi stāv pie ratiem. Kaut kā es tā neredzu, ka viņam ir tāda pārliecība, ka vispār viņi nominēs kāds pa nākošo premjeru. Tas ir tas, ko signalizē Kariņš. Un es domāju, ka varbūt tas ir pat arī saistīts varbūt kaut kādu iekšējām problēmām vienotībā. Vai vienotība grib viņu kā nākošo premjeru? Protams, mēs esam redzējuši valdes paziņojumu un no tāda skatu punktu, protams, vienotība ir profesionāla partija, viņa uz āru neparāda līdz galam to, kas notiek iekšienē. Bet man vienalga rodās jautājumi, vai viņš ir vienīgais un galvenais premjera kandidāts no vienotības puses. Varētu būt tā, ka šis process tagad, kas it kā ar prezidenta vēlēšanām uznesa jauno vienotību tādā kā jaudas pīķī, tagad sāk dot plaisu partijai arī šis. Nu, ja mēs skatāmies uz reitingiem, tad tieši prezidents izskatās, ka izvāktos vienotības reitingus ļoti labi un viņu vēl joprojām asociē ar vienotību, ņemot vērā, ka pagājušās vēlēšanās prezidents balotējās no vienotības un bija populārākais politiķis. Un es domāju, ka vēl joprojām cilvēki viņu asociē, ka nu, viņš tā kā ir vienotības politiķis. Un paies vēl laiks, kamēr prezidents teiksim tā, distancēsies pilnīgi cilvēku apziņā no partijas, kur viņš ir tik ilgs darbojies un bijis veiksmīgs politiķis. Un es domāju, ka tas ir arī tas viltus komforta ģenerators, ka vienotība skatās uz reitingiem. Ak, mēs esam populāri, cilvēki atbalsta šo politiku, ko Kariņš šobrīd demonstrē. Man bail, ka tas tā nav. Man bail, ka tas ir tāds mītisks priekšstats. Bet jūs, prāt, radies priekšstats, ka Kariņa kungs arī vēlas būt premjers arī nākamajā, tā teikt, jaunajā valdībā, jo runas jau ir dažādas par vēlamiem amatiem Briselē un tam līdzīgi. Viņš grib saglabāt statusu un tās iespējas, ko rada premjera amats, bet viņš negrib darīt to darbu, ko premjera amats paģēra viņam darīt.
Es domāju, tīri no konstitucionālā viedokļa, vai varbūt tas būtu arī tāds politoloģiski no malas vērtējums jautājums, kā īsti ir ar pamatu Krišāņa Kariņa redzējumam, ka valdībā viņš būs premjers. Viņš tagad it kā paliek, šīs valdības paralēli veido jaunu modeli, iepazīstinās ar to prezidentu. Nu, neviens taču nav, teiksim, rakstījis, ka prezidentam jāpieņem šis modelis, jo viņš ir tas, kas funkcionāli, protams, nosauc nākamā valdības vadītāja vārdu. Un to dar acīm redzot, tad, kad valdība ir jāveido, ka šī ir oficiāli demisionējusi. Nu, te ir tas to divu valdību pastāvēšanas paralēlitāte savādāk, kā jūs sacījāt. Es nezinu, no likumīgā viedokļa, protams, ka viņš var kaut ko veidot un laist. Nu, premjeram ir tiesības atlaist ministrus un aicināt citus, un parlamentam tad ir jābalso par to, vai parlaments atbalsta vai nē. Tas ir atkarīgs tiešām no šīs vienošanās ar politiskajām partijām. Bet taču gadījumā, ja šī valdība krīt, tai mirklī ir jāatcerās to, ka ir dažādi, tā teikt, stadijas politiskās. Pirms valdības krišanas, pēc valdības krišanas, un tad, kad jau ir iecelt jaunu valdību. Jo tur momentāli politiskām partijām mainās veids, kā viņas darbojas. Ja kādam liekas, ka viss vienošanās un viss tas, kas tiek runāts, tam ir tāda milzīga nozīme brīdī, tad, kad valdība ir nokritusi, es teiktu, nē, tā mirkli politiskās partijas sāk interesēties par to, lai palielinātu savu ietekmi, lai iegūtu maksimālo labumu no šīs politiskās situācijas. Un tāpēc nevajag ekstrapolēt kaut kādu šī brīža notikumus uz brīdi, tā mirkli, kad valdība ir kritusi. Aha. Un ja valdība krīt un ir jauna, kā jūs vērtējat to, cik efektīvi tā spēs strādāt ātri un sākt vajadzīgos darbus, jo mēs konstanti runājam par to, ka ir nepieciešams uzrāviens, vajadz apsteigt, panākt pirmkārt un apsteigt kaimiņus, vai ar jaunu valdību, kurai būs jāspēj iestrādāties, mēs vēl nezaudēsim laiku? Tad būs 100 dienas atkal. Mums būs vismaz viena politiskā partija, kura nekad tuvumā nav bijusi tādam procesam kā valdība. Līdz ar to ir jāsaprot, ka viņiem jāiemācās darboties valdībā un koalīcijā. Es domāju, ka vēl būs tāds moments, kāda 52 balss, atšķirībā no 54, kas ir tagad. Tas ir vēl pa divām balsīm mazāk. Vismaz tā konstrukcija izskatās. Nu, ja mēs skatāmies uz šiem visiem faktoriem, neceriet. Es domāju vēl par Edgara Rinkeviča valsts prezidenta lomu, bet šobrīd nāca no jaunās vienotības, taču, kā mēs zinām, prezidents norobežojas no jebkuras politiskās pārna un spēka un ir vienkārši pārstāvošs visam tam. Nu, otras puses, nu, te ir jautājums par to, kā jūs arī laikam bijāt sacījis, ka prezidents lielā mērā reiķinās ar to, ko partijas viņam piedāvā. Viņš nevar saukt kaut ko no zila gaisa, kur nav zināms pamats, ka šī koalīcija spēs funkcionēt. Vai viņam varētu būt kādu alternatīvu gājienu iespēja, ja Krišāns Kariņš nāk ar šo jaunā vienotība, progresīvie, ZZS, valdības piedāvājumu, kāds pārsteigums no prezidenta puses, kas būtu iespējams kaut ko citu saukt, piemēram, vai arī neiet šajā pavadā? Nu, es domāju, ka te diezgan lielā mērā prezidents ir atkarīgs no politiskām partijām. Viens ir, ka Krišāns Kariņš nāk ar šādu konstrukciju, bet otrs ir, mēs zinām, ka prezidents, jebkurš, kurš ir pie varas, veic sarunas ar politiskiem spēkiem arī tet-a-tet, acis pret aci. Un tad ir jautājums, vai šie partneri potenciāli spēja apstiprināt, ka jā, viņi ir viennozīmīgi lojāli, viņi grib strādāt šajā koalīcijā. Un tad ir tas nākošais moments, tad, kad sākās runa par to, ko tad šī jaunā koalīcija plāno izdarīt. Kas arī ir vēl viens moments tāds, kas rada spriedzi. Bet, protams, ka prezidentam lielā mērā jārēķinās ar parlamentu. Mēs esam parlamentā ar republiku, un ja parlamentā valdība ir vairākums, tad viņam ir, es neredzu lielu manevru apjomu, lielu manevru iespējas. Bet, ja gadījumā prezidents nenominē Kariņu, vai vienotība ir arī kāda cita kandidāta, ko piedāvā šim amatam? Vai redzat kādu šādu? O, jā, es domāju, ka vienotībā ir kandidāti. Varbūt, lai būtu dzivuma līdzsvars, kāda arī no dāmām jānosauc, mēs labi zinām, nu, ir piemēram, Evika Siliņa ļoti veiksmīga ministra, Anda Čakša, kāpēc gan nē, kāpēc mēs visu laiku skatāmies uz vienu personu? Nu, to mēs droši vien visai drīz jādomā. Mēs gan no nedēļas uz nedēļu tā esam domājuši jau no jūnijas sākuma, bet varētu sagaidīt kādu tādu konkrētāku pavērsienu šonadēļ, kad arī ar savu piedāvājumu Krišāns Kariņš iepazīstinās valsts prezidentu. Paldies par sarunu šorīt. Paldies par sarunu. Tas bija SIA uzņēmuma mediju tils līdzīpašnieks un politologs Filips Rajevskis, kas mums pievienojās.